smaidi. Kā pa 20 brīžus. Vēl es tev pat. Jā, nu, lūk, ir jau labi, kad puiši, kas ikdienā strādā ar dokumentiem, māk arī tiltus būvēt. Nu, un te varēs tad nākt un suņi īpašnieki pastaigāties. Tas būs labi, šī teritorija. Visi jau tā paši jāsvai. Mīgais tas lielais ir. Šitie tad draugi. Jā. Gribu skrīties ar bērniem, jā. Šodien pie mums patversmē talka notiek lielā, un mūsu talkotāja ir Liepājas pilsētas doma. Darbi, kuri ir uzticēti strādāt, ir lielā pastaigu laukuma izveidošana, savākšana, grūžu un grābšana, kā arī mūžaļās domas veidošana un tiltiņa pār, kas tas ir? Kanāls varbūt. Kanāls. Tiltiņa pār kanāla izveidošana, lai turpmāk tur varētu doties pastaigās ar patversmes iemītniekiem. Divpadsmitos 30 sākās starts uz Karos cietumu. Darba Rīgas iedos arī lāpstas grābekļus iedos. Ленина боль, Петя. Kaut kur akmens būs visu cauri. Mums lomiks arī, bet šīs labās labs. Šodien Karos iedzīvotāji redz lielu un maz, un īpaši bērni sakārto savas teritorijas un pilsētu šogad šeit uzbūvēs. Tāpēc jau arī jaunu ietvi veloceliņu. Kurs mašīnas? Liepājas jaunsardze!